Privātie medicīnas nozares spēlētāji šobrīd izjūt spiedienu no abām pusēm. Tirgu joprojām kropļo valsts slimnīcas, kuras var atļauties cenu dempingu, kā arī medicīnā sāk parādīties tā dēvētie privātie pelēkie spēlētāji, norāda veselības centra 4 vadītājs Māris Rēvalds. Mēs tiešām jūtam spiedienu no abām pusēm. Tad no vienas puses mums tiešām ietekmē tas, ka valsts sektors izrādies nosīt konkrēti spēki, sakarā to, ka viņam trūks dažas izdevumu sadaļas, kas mums privātiem ir. Otrā pusē ir kaut kāda ēna ekonomikas spēlētāja. Jūs zināt, kad krīze un ja ir kaut kāda katastrofāla stāvokļa tirgu, ir daļa uzņēmēja, kas, nu, piedodiet, sāk izmantot ēna ekonomikas metodas un no baltiem sāk kļūt par pelēkiem vai pasardies par melniem spēlētājiem. Vai arī, zinām, daļa negodīgas konkurences sastāv, varbūt arī tomēr tās ārstniecības personas, kas tomēr kaut kādu valsts iestāžu paspārnē, tomēr nodarbojas ar to lietu, ko sauc par nelegālo honorāru vai neformālo maksājumu saņemšanu. Ja? Arī tā, protams, ir konkurences kropļojoša un arī ekonomikai graujoša darbība, no kuras vajadzētu tomēr atrast veidu, kā izvairīties. Un šī tradīcija, kas Latvijā ir iesakņojusies, ja? Nu, tā gan ir tā lieta, kur vajadzētu mēģināt izskaust. Rēvalds norāda, ka šobrīd privātās medicīnas iestādes ir spējīgas sastādīt sīvu konkurenci valsts finansētajām slimnīcām. Privāto sniegtajiem medicīnas pakalpojumiem cenas ir ļoti līdzīgas valsts slimnīcām, citreiz pat zemākas. Savukārt servisa līmenis ir ievērojami augstāks. Tāpat Rēvalds atzīmē, ka neformāli papildus maksājumi privātajās klīnikās ir teju neiespējami, savukārt valsts slimnīcās pacientiem ar tādiem bieži vien ir jārēķinās. Un diemžēl arī daži tādi ārsti, kas mēs būtu augsts kvalificēti, ka viņi diezgan tā, nu, uzstājīgi izdara tomēr kaut kādas spiedienas pacientiem, lai šie papildu maksājumi būtu. Reval cer, ka daļu no šīm problēmām varētu atrisināt krīze, kas piespiedusi veselības aprūpē veikt reformas. Tāpat būtisku ieguldījumu sistēmas sakārtošanā varētu sniegt paši pacienti, izvēloties piemērotu un uzticamu pakalpojumu sniedzēju.